Madonasvalsts ģimnāzijas pastāvēšanas gados iestādi absolvējuši 1130 jauniešu. Šobrīd te mācās 265 skolēni, strādā 38 pedagogi un 12 citi darbinieki. Tiekoties skolas salidojumā, kas veltīts 15. Skolas dibināšanas gadadienai, jaušams emocionāls pacēlums un pozitīvu atmiņu prieks. Man šodien, piemēram, neliels satraukums ir beidzot satikt atkal sen neredzētos klases biedrus. Cerams, ka lielākā daļa būs ieradusies. Es negrasījos laist garām šito iespēju. Un, protams, liels prieks arī skolotājs satikt, jo vecos audzinātājs, kas izručījuši visās stundās, izvilkuši četriniekus uz augšu, tā kā augstskola arī tiku pateicoties viņiem. Lielākais prieks tomēr satikt tos, kas tiešām ielika to pamatiņu nākotnē. Bet kā tas ir tās atmiņas par Madonasvalsts ģimnāziju? No, riktīgi labās, super saulainis. Dažreiz atceros, vienkārši smējos pats pie sevis cilvēku, prasa, kas tev ir? Es saku, nu, mums tur bija pāris fignes, ko mēs darījām skolā. Nu, nevar baigi stāstīt, bet bija raicīgi. Es nezinu, mēs bijām tik maz puiši, mums bija tik kvalitatīva klase, man tā liekas. Ļoti patika vidusskolas laiks. Man pietrūkst skolotāju, pietrūkst manu klases biedru. Pietrūkst tās ikdienas. Augstskolā ir nedaudz savādāk. Nu, tur visi pieaugušāk un tā, mēs tomēr vēl tagad esam palikuši atmiņā skolotājiem. Un tas jau ir pats galvenais. Sajūtas ir ļoti liels, grandiozas, tā kā atcerēties skolu. Super. Ir labāk nekā atrasties darbā, strādāt, piemēram. Ir atcerēties atmiņas, jokus, mācības stundas. Vienkārši super. Ļoti labi skolotāji. Ļoti labi izgāja mācībās un vienkārši tās bija mācības ar mazu izklaidi. Tas bija tikai pirms 2 gadiem, bet skolotāji ļoti pretīm nākoši. Prata pajokot, prata atbalstīt, prata arī norāt, ja vajadzēja. Katrs kaut ko savādāku iedeva. Ne tikai varbūt mācību ziņā, arī no kādām dzīves gudrībām. Tas ir prieka mirklis, ka viņi atnāk un viņi ir smaidīgi un atcerās to, kā šeit ir bijis. Un tūlīt mēs skatīsimies filmas uzņemtās par seniem laikiem, 7. Klasu un 8. Un 9. Es esmu priecīga, ka jūs ienākat. Paldies jums! Skolotāja Anita Madonasvalsts ģimnāzija par savējo sauc jau 14. Gadu. Viņa ir viena no 70 pedagogiem, kas šajos gados šeit ir strādājuši. Starp viņiem arī skolotāja Māra Dumbre, kuru audzēkņi atceras kā īpaši spilgtu un savu mākslas un dizaina jomu pārzinošu pedagogu. Man nesanāk bieži atbraukt uz Madonu, vai ne, jo esmu no Kurzemes, kad atvēra ģimnāziju, proģimnāziju. Biju pirmā skolotāja mazajiem, nu jāsaka, man tajā brīdī likās mazajiem, bet nu viņi bija 7. Un nostrādāju šos 3 gadus. Nu, tad sagriezās dzīve pavisam savādāk, bet ļoti, ļoti pozitīvi un skaisti. Un tā kā sanāca aizbraukt projām, bet atgriezties gribās vienmēr šeit. Ģimnāzija ir 15 un tu daļo sekos droši vien nākamie 15. Tāds vēlējums? Kāds vēlējums? Vienmēr būt tik jauniem kā šodien. Mēs jau nenovecojam aug bērni, un caur viņiem mēs esam tieši tādi paši. Kā uzsver direktore Vanda Maderniece, ģimnāzijas kolektīvs ir pieredzējuši pedagogu kopums, kuri godprātīgi veic savu darbu, izmantojot visu uzkrāto pieredzi. Taču šobrīd, atskatoties uz aizvadīto laiku, tiek vērsts skatiens arī nākotnē, aicinot kolektīvā ienākt jaunus pedagogus ar jaunu deksmi un jaunu skatījumu uz lietām. Pedagogi godprātīgi strādā, ir ļoti pieredzējuši pedagogi. Mēs veicam arī metodisko darbību, dalāmies pieredzē ar citu skolu skolotājiem. Mums ir cieši sadarbība ar pārējām 27 valsts ģimnāzijām, gan metodiskajā darbā, gan arī skolēniem dažādas iespējas rodas sadarbībā. Bet mēs gaidām jaunus skolotājus, jo pedagogu kolektīvs noveco. Priecājamies par katru jaunpienācēju, kas ar entuziasmu uzsāk darbu. Kā liecina skolas darbs, ģimnāzija ir atvērta inovatīvām idejām, allaždiek realizēti dažādi projekti un atbalstīti dažādi pasākumi, kas veicina personības attīstību, taču kā uzsver direktore ģimnāzijas galvenais uzdevums vienmēr būs skolēnu zināšanu kvalitātes nodrošināšana. Mūsu problēma ir mūsu telpas, par kurām arvien cīnāmies un gaidam. Iecere ir un projekts un finansējums, tikai termiņi, laika jautājums. Mēs sagaidīsim plašākas telpas.
Tikmēr kā jau salidojumā līdz ar atmiņām skolas gaiteņos un klasēs arī svinīgs brīdis Madonas kultūras namā, kur šoreiz līdzās citiem absolventu sniegumiem bijušo un esošo Madonas valsts ģimnāzijas kora dalībnieku sadziedāšanās. Tā priekšā diriģenta Ieva Voiniča, kura deviņus savus darba gadus ģimnāzijā raksturo kā emocijām bagātāko laiku. Pārsteigumiem bagāts. Vienmēr strādā pēdējā brīža, pēdējais brīdis. Un tas ir nemainīgi. Man vienmēr prasa, kas jauns. Es saku, nekā jauna. Ir visu laiku vienādi, bet nebeidzami pārsteigumi. Es ceru, ka arī šodien būs pareizās emocijas un bērni ir fantastiski. Un emocijas bija. Atkal satikšanās prieks, gandarījums par paveikto un lepnums. Ar kādu arī turpmāk Madonas valsts ģimnāzija solās nes savas skolas vārdu pasaulē.